Re, viss ēters ir te! Mediķi ar bažām seko ziņām no Eiropas, kur strauji kāp Covida inficēto skaits. Jo gandrīz droši var teikt, ka pēc gripas epidēmijas, kas plosīsies vismaz mēnesi, varam sagaidīt arī Covida epidēmiju. Lai gan Covida omikrona paveids ir mazāk bīstams un liela daļa iedzīvotāji saņēmuši visas nepieciešamās vakcīnas, Covids neatkāpjas. Bet Ziemassvētki un daudzie pasākumi ģimenes un draugu lokā vīrusu izplatību tikai paātrina. Visiem vēlreiz jāatgādina par to, ka slimiem apkārt nav jāsteigā. Ja ir nepieciešamība doties kādos pasākumos, tomēr lietot maskas brīvprātīgi pašiem, nu, noteikti vakcinēties pret Covidu vēl pašlaik to var darīt, lai mēneša beigās, ka tiešām šis saslimstības līkums būs savā pīķī, visdrīzāk vismaz tā vakcīna var pasargāt no smagākas slimības gaitas. Atgādināšu, ka jau tagad slimnīcās paralēli gripas pacientiem ievada aizvien jaunus Covida inficētos. Smaga slimības gaita ir vecākiem cilvēkiem, kuriem ir kāda hroniska kaita, piemēram, diabēts vai sirds slimība. Katrs piektais laboratoriski testētais ir Covida pozitīvs.